Rīts vilties, sāc vilties. Kūlenis FM. Kā jau minēju, tad šis ir pārsteigumiem bagāts rīts gan par mūziku un arī par kino. Mēs šodien runājam un ir no šodienas savu pirmizrādi piedzīvos režisors Elizabetes Gricmans devijas filma Vietām gaidām stipras lietas. Un šajā rītā esmu sazinājusies gan ar Elizabeti, gan arī ar galvenās lomas atveidotāju Elīnu Bujārkinu. Labrīt, dāmas! Labrīt! Prieks redzēt tādas laimīgas, priecīgas un tiešām tādas saules apspīdētas, lai gan saule šodien nespīd, bet jums tur gaismiņa fonā gan. tā kā tiešām ļoti jauki jūs satikt un es apsveicu ar lielu notikumu. Protams, tas vēl gaidāms tikai vakarā, bet nu ir, visi punkti ir salikti. Kādas varbūt tās pirmās emocijas jau tomēr savu pirmā filmu un tūlīt jau uz kino ekrāniem? Nu, mums labi sakritis, kad tā ir man kā režisoram pirmā pilnmetrāžas debija spēle filma, un Elīnai kā aktrisai savukārt ir arī kā ir liela debija. Ja no manas puses, tad jā, man šķiet, ka viss satraukums ir atstāts jau darba gaitā un testos, kino testos, kur mēs pārbaudījām skaņu un krāsu, bet izrādījās, ka nē. Vakardien jau sākās panika, nesaprotam par ko, un šodien panika ir, bet vismaz pozitīvā noskaņojumā. Nu jā, man liekas, tas uztraukums ir tik dabīgs un saprotams, tas nozīmē, ka rūpa gribas vienkārši, lai ir labi un lai visiem patīk. Es tieši gribēju teikt, tas nozīmē, ka ir svarīgi, ka rūp. Nu tad lūdzu pastāstiet, par ko tad vēst filmu vietām gaidām stipras lietas? Nu, ja režisors tagad stāsta, tad mums kino jomā sadalās stāsts divās daļās, ko mēs redzam filmā. Sižets ir tā redzamā daļa, kas tieši notiek vai ne, un tad ir naratīvs, jeb tā daļa, kas ir tas stāsts, ko mēs saprotam, par ko ir stāsts. Sižeta līnijā mums ir jauns iemīlējies pāris, kas tādā piespiedu kārtā ļoti pēkšņi ir spiests sākt nākamo attiecību fāzi, jeb dzīvi kopā. Kur viņi īsti tā kā nav to nolēmuši, ka tā vajadzētu darīt, un līdz ar to šis lēmums palēnām sāk iekrāsoties citās krāsās, rozā brilles izplēna un atklājās šo divu cilvēku patiesākās būtības. Un tā kā mūsu filma ir no jaunās sievietes rakursa, tad sižetā ir redzams, kā viņas vientulība atklāja dažādas lietas, ko viņa līdz šim nav vēlējusies par sevi atzīt un uzzināt un principā viņa tā kā jaunatklāja sevi. Un tajā sižeta līnijā mums ir tā, ka Sabīna, jeb galvenās lomas atveidotā Elīna Bujārkina, dzīvo Rīgā, bet šis puisis, kuru atveido Matīs Budovskis, jeb filmā Reins, viņš viņu aizved prom no Rīgas uz savas mirušās omītas dzīvokli, kas atrodas Liepājā, netālu no Liepājas Metalurga, un tur ir tā kā tāda maza, slēgta vieta, kurā šī meitene pavada laiku ar sevi. Un ārā visu laiku līst lietas, un viņa nevar tikt laukā, jo lietas ir tik stipras, ka tā motivācija viņai kaut kur doties tiek atņemta. Un tajā narratīva līmenī tas stāsts ir tiešām par tādu cilvēka individualitāti, spēt pašam pieņemt un saprast sevi, mīlēt sevi un principā, ja cilvēks ir gatavs ieguldīt laiku un enerģiju sevī, tad viņš var būt kvalitatīvs cilvēks, ne tikai priekš sevis, bet kvalitatīvs cilvēks arī attiecībās. Un tālāk jau arī kvalitatīvs cilvēks sabiedrībā, kas man liekas ļoti aktuāls jautājums, ka mums nu, nav ļoti, ļoti daudz tādu cilvēku, un tas ir kaut kas tāds, ko vajadzētu aktualizēt, tāpēc man arī šī filma ir ļoti svarīga. Manuprāt, arī zīmīgā laikā. Par drosmi būt patstāvīgam un pilnvērtīgam cilvēkam un uzņemties atbildību par savu rīcību. Nu, par katru no mums. Ir par ko padomāt, vai ne? Un, Elīna, es jautāšu tev, Sabīnas loma, vai tā rezonē arī ar tevi šis tēls? Protams, man liekas, ka katram no mums ir tā sajūta par to, ka mēs kaut ko sagaidam ļoti no kāda cita cilvēka, ka īpaši, man liekas, tajā kaut kādā pārejas posmā, īpaši, kur ir arī galvenā varona Sabīne, par to, ka ir vienkārši jāmāk uzticēties, puši boncinu lūdzu, kur jāmāk uzticēties ar sevi un mīlēt sevi, jo mēs tik ļoti gribam, lai kāds cits mums dod to mīlestību, nekā mēs paši, un iemīlēt sevi, tas, man liekas, ir tāds no
dzīves lielākajiem uzdevumiem. Un tā, ka gribas to īstenot, bet brīžiem ir tas, nu kā lai, un tas ceļš ir tik sarežģīts un pašam ar tik daudz jautājumiem piepildīts, ka, nu jā, bet es saprotu, par ko jūs runājat, un es tik tiešām varu piekrist, un ar nepacietību gaidu, ka varēsim redzēt arī mēs Kurzemē šo filmu, bet vēl es vēlos pajautāt, nu, tā redzamā daļa jau mums būs visiem, bet klausītājiem noteikti interesanti arī būtu uzzināt par aizkadra epizodēm. Vispār, cik ilgi top filma no tādas sākuma idejas līdz lūk gatavam produktam šīs dienas pirmizrādē? Nu, filmas projektam atbalstu mēs saņēmām 2021. gada janvārī. Un tad, principā, sanāk, ir pagājuši pilni 3 gadi, kur pirmais gads aizgāja scenāriju izstrādēju, pārstrādēju un uzlabošanai. Tad, nevis šajā vasarā, bet vienu vasaru iepriekš mēs gatavojamies filmēšanai un filmējām. Pat filmēšana norisinājās 14 dienas. Jā. Kas ir ļoti ātri, īstenībā. Ne, tas ir īstenībā priekš pilnmetrāžas filmas, tas ir tāds standārts divas nedēļas, principā, bet nu ne no vietas, jo mēs no vietas to darījām. Oh. Un tad šis pēdējais gads bija filmas montāžai, mūzikas komponēšanai, skaņas režijai un visai pēcapstrādēji, lai filma varētu, principā, jā, pabeigt līdz galam, lai tā varētu nonākt uz ekrāniem. Un filmēšana tad arī notika arī Liepājā? Tur, kur norisinājās šie notikumi Liepājā? Liepājā mums arī bija filmēšanas posms. Mēs filmējām eksterjēru, kas ir tātad Rēņa Omītas dzīvokļa eksterjērs, kur mēs redzam kā līst lietus. Tad mums bija arī epizode, kur mēs filmējām Liepājas tramvajā, bet kino nozarē ir tāds termins, ko sauc Kill Your Darlings, kas nozīmē to, ka filmām mēdz būt epizodes, kuras ir ļoti skaistas un brīnišķīgas, bet ja montāžā veidojas situācija, ka tas stāsts tā kā nelasās līdz galam un enerģijas līmenī nevedās uz priekšu dēļ šīs epizodes, tad, diemžēl, lai cik grūti bijis ir to nofilmēt un lai cik tā būtu skaista, nu tā ir jāņem ārā, jo galvenais tad beigās tomēr ir tas filmas stāsts, ka viņš vedās raiti un nepaklūp nekur un nepazaudē skatītāju. Un jā, šī epizode, nu šiem kaut kad mums parādīsies, tī ir tā, lai mēs parādītu, cik brīnišķīgi mēs epizodu izveidojām, bet tā nav filmā. Tas bija tas, ko mēs filmējām Liepājā, jā. Jā, jo pārējais viss tika uzbūvēts paviljonā, dzīvoklis ir mākslīgi radīts, lai ar viņu tur var taisīt manipulācijas dažādas, kas arī bija priekš manas tāda interesanta pieredze, ka tu esi tādā vienkārši mākslīgā vidē, bet pilns mākslinieks Kārlis izdarīja tiešām burvīgu darbu, ka viņš izstās tiešām kā ļoti īsts un reāls. Omnīts dzīvoklis. Ja mēs braucām arī izpētē uz Liepāju un tomēr skatījāmies tā, lai protams, noteikti liepājnieki redzēs elementus, kuri neatbilst Liepājai, bet tā kopumā mēs centāmies tomēr sakot tā identitātei, ka tas ir Liepājā. Kurzemniekiem tad jau īpaši būs interesi un tagad intriga atklāt, kur tad ir tās Liepājas detaļas un kur viņas tomēr varbūt ir mazliet apslēpts. Bet kā jums kā komandai veicās tomēr divas nedēļas kopā un ne tikai divas nedēļas? Es ticu, ka šo gadu garumā jūs tomēr tiekaties un runājat. Un kā jūs esat tas kodoliņš kopā sadraudzējies un pavadījuši laiku? Man liekas, man vismaz uz filmas laukuma tiešām bija ļoti ērta un ļoti brīva sajūta, jo Elizabete vismaz man asociējas kā tāda ļoti mierīga cilvēka, tāpēc uz laukuma bija mierīga atmosfēra, nebija stresa, jo bieži vien ir bijuši filmēšanas, kur visu laiku tā skriešana un kāds uz laiku ko kliedz un ārdās, bet šeit tiešām viss bija ļoti mierīgi, jo man patīk, pirms mēs sākām pašu filmēšanas procesu, mums bija arī mēģinājumi, kur mēs tā kā izgājām gan tekstuāli cauri vai kaut kādas arī mizanscēnu līmenī, ka tas arī deva kaut mieru, ka tu neesi pilnīgi iemests tagad nezināmajā, bet tev jau ir kaut bāzīte, ar kuru tu vari tā kā droši strādāt un visi tiešām filmas komandas dalībnieki tiešām bija, es jūtos mīlēt. Man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi tādā procesā, lai tu var tiešām atvērties un būt autentiski savā darbā. Jā, nu tas man kā režisoram ir ļoti svarīgi, jo es savā darbā strādājot jau līdz šim es izjūtu uz to, kad principā puse no tā darba ir tas, kā cilvēki jūtās kopā. Un kad cilvēki saprotās un no kaut kādas slēpt konfliktu un aizvainojumu,
Un tiešām, kad ja mēs taisam filmu par mīlestību, nu, tad mums, nu, mums ir jāsajūtā mīlestība arī sev apkārt, un ar, ar tādu emociju arī ir jāatveš tas uz tā, uz tā ekrāna. Un, un man liekas, ka es ļoti priecājos par mūsu sadarbību, un viss tā kopumā bija ļoti harmoniski, un neatkarīgi no tā, kad uz kino laukuma vienmēr ir panika, jo ir laiks, laiks, kavējam, kavējam, bet neatkarīgi no tā mēs paspējām visu, kas vienlaunas nofilmēt, un, un bija tiešām ļoti patīkami, un, un joprojām esam labās attiecībās, pirmizrādē neviens, neviens, no neviena neslēpsies aiz krēsla. Jā, tā kā pats, pats process bija ļoti, ļoti patīkams, un, un arī tas, tas rezultāts ir patīkams. Tā kā. Jā, man bija arī ļoti ērti ar manu partneru Matīs Badovski, ja mēs esam kursa biedri, tad mēs arī esam divinīgi pazīstami jau pirms tam, un izdzīvojuši daudziskam cauri, kas arī radīja to, to komfortu un brīvības sajūtu, jo pazīstot cilvēku, tāpēc ir daudz vieglāk. Nu, tad es ceru, ka tās patiesās sajūtas un to mīlestības pilno atmosfēru mēs sajūtīsim arī paši, dodoties uz kino un lūkojot filmus lielajiem ekrāniem. Šodien pirmizrāde galvaspilsētā, vai ne, Splendid Palace, 7:00, kur zemnieki mēs varam paspēt. Tagad ir tikai 10 no rīta, tā kā mieru vējos. Un varēs, būs iespēja arī satikt jūs, taisnība? Jā. Tas ir īpaši ekskluzīvi vienmēr ar pirmizrādēm. Un turpinājumā tad arī Kurzemē mēs varēsim kinoteātros redzēt šo filmu. Pareizi? Jā, gan Ventspilī, gan arī Kuldīgā, Liepājā, Talsos. Zinu, ka arī vēl dažās pilsētās būs kultūras namos Kurzemē redzama filma. Un šobrīd apsolīts, kad aizbrauksim viesoties arī gan uz Ventspils kinoteātri, gan uz Talsu kinoteātri, jo nemaldos 28. Novembrī būsim kopā ar scenāristu aizbraukuši ciemos aprunāties ar skatītājiem, tā kā. Nu tad jau tiekamies. Tiekamies. Tiekamies Kurzemē. Tieši tā. Mēs esam Kurzemnieki un Kurzemē. Jā, no Liepājas. Kurzemē. Super. Teikšu jums lielu, lielu paldies par šīs dienas sarunu. Un lai diena bez liekiem kreņķiem un ar tādu lielu saviņojumu šovakar. Un tiekamies paldies. Mēs Kurzemē. Paldies jums. Paldies. Atā. Atā.